Ziemassvētki klāt, pavisam tuvu jaunais gads. Daudz labu paspēt izdarīt un paldies visiem pasacītājiem. Interreg Nacionālās iestādes vārdā vēlamies pateikt jums lielu paldies par ieguldīto darbu projektu realizācijā. Ceram uz turpmāko sadarbību un novēlam veiksmi tālākos darbos. Ziemassvētku laiks mums asociējās ar dāvanām, ar piparkūkām, ar mandarīniem. Bet pats svarīgākais Ziemassvētkos tomēr tā ir kopā būšana. Novēlam siltus un gaišus Ziemassvētkus. Jaunajā gadā novēlam spēku un izturību, lai jums izdotos sasniegt visus iecerētos mērķus. Jaunajā gadā esiet drosmīgi, radoši un laimīgi.